Koalīcijas partijas Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts no jaunās vienotības jau tuvākajā laikā vēlas skaidrību par turpmāku darbu. Gan Nacionāla apvienība, gan apvienotais saraksts izteikuši savu neapmierinātību par jaunās vienotības ieceri koalīciju potenciāli paplašināt. Vienlaikus politiskie partneri uzsver, ka valdības darbā pašlaik saspīlējuma nav. Tas turpinās pēc ierastā grafika, tomēr citviet esot jūtama spriedze. Nenoliekšu, ka parlamentā, protams, ir zināma gaisotne šāds spriegums, bet man tiešām pārliecība ir tāda, ka mēs šo jautājumu konstruktīvi visi spēsim atrisināt, un rezultāts, lai kāds viņš arī būtu, viņš būs. Arī virzot gan šos transformācijas ziņojumus, gan daudz citus lēmumus un risinājumus, noteikti šī skaidrība par tālāko ir ļoti izšķiroša, lai arī visas valsts institūcijas, arī ministriju darbinieki strādātu aktīvi un iesaistītos, nevis sēdētu, kā mēdz teikt, uz koferiem un gaidītu nākamo valdību. Pagājušā nedēļā jaunā vienotība tikās gan ar Zaļo un Zemnieku savienības, gan progresīvo pārstāvjiem, un šodien Saeimā lielākās frakcijas pārstāvjiem tikšanās ar potenciālu koalīcijas palielināšanu paredzētas arī ar esošajiem partneriem.